Čau! Šodien agrs rīts, tikko no vakcinācijas centra necēsis un vakcinācijas nesanāca, jo rinda beidzās pirms manīm. Atbraucu faktiski bišku tur sievu pirms 9, bet jau stāvējot ir kaut kāda 700 metru rindā, sapriecināju 350, nu 400 cilvēki tur ir, jo neievēro viņi tos 2 metrus. Secinājumi ir tādi, protams, tīri manējie, ka ja tu gribi kaut ko panākt, tev jaņem vērā visi riski un nedrīkst tev tā kā pieļaut, ka nu, citi arī nedomā tāpat, ka tu esi. Līdzīgi, piemēram, tas pats bija man iespaids un sajūta, kad man nozaga riteni, kur esmu piesaist nu, tā ļoti tādu maziņo to tā teikt, kas tas bija, tas nu, tas, kā man aizmirstu, nu, vot, un līdz ar to tādi tie secinājumi, nu, par vakcinācijas organizēšanu es klusēšu, jo, nu, tā nav masveida vakcinācija, tas ir murgs. Labi, tādi ir mani tie secinājumi, visiem čau!